Čau, es Medžus, un šodien tev parādīšu 10 lietas, kuras tu iespējams nezināji par Instagram. Es šīs visas lietas atradu internetā, pats daudzas no tām nezināju, un cerams, ka arī tev kaut kas no tā būs jauns. Nu tad, sākam! Sāksim uzreiz ar to, kas visvairāk cilvēks interesē. Kā dabūt vairāk sekotājus? Tad izstāstīšu to, ko es esmu sapratis. Tad noteikti vienmēr lieciet atrašanās vietu, location. Jo caur to atrašanās vietu jūs varat iegūt daudz sekotājus. Tāpat arī izmantojiet hashtags, jo pēc hashtagiem arī var atrast jūsu profilu, un tā jūs dabūsiet jaunus sekotājus. Izdevīgi gluži tāpat kā YouTube ir sadarboties ar citiem cilvēkiem, kas liek Instagramā. Vienmēr tagojiet cilvēkus. Un lai viņi jūs tago, un tad arī tas sanāk izdevīgi. Un vienkārši bieži lieciet bildes. Jā, jo vairāk jūs liksiet, jo vairāk Instagrams jūs atpazīs un liks vairāk vietās, un jūs dabūsiet vairāk sekotājus. Cik esmu sapratis, viena bilde dienā ir ļoti labs daudzums. Mierīgi var arī vairāk likt, bet viena bilde dienā tas ir tāds optimāls labs skaitlis. Jums visiem noteikti tā ir bijis, vai ne, ka jūs skatāties kādu cilvēku Instagramu, un kādai ļoti vecai bildei netīšām piespiežiet patīk. Hui, un tad jūs nezināt, ko lai dara, jo tas patīk jau ir aizgājis. Lai tā jums nekad nenotiktu, pirms skatāties bildes, ieslēdziet lidmašīnas režīmu. Un tad jūs varat spiest, bet tas tāpat neaizies, jo jums nav interneta, redziet? Un tad jūs varat noņemt un nebūs aizgājuši tie patīki. Šo varbūt jūs arī nezinājāt, bet tad, kad es vēlos izvēlēties kaut kādus filtrus bildei, un nevaru nevienu atrast, neviens, kas dar, kaut gan te ir ļoti daudz noteikti vajag atrast, bet ja tomēr neviens nedara, šeit ir iespēja uzspiest, un šeit ir vēl citi filtri, kuri nav pielikti pie tiem, un jūs varat ieķeksēt, un tad viņš parādīsies arī tajā rīkjoslā. Ja jūs gribat izmantot Instagram tikai kā bilžu taisītāju, ko jūs varat izdarīt? Jūs varat šeit viņu sataisīt, kā jūs vien vēlaties to bildi. Šis būs absolūti brīnišķīga bilde, vai ne? Jā. Bet, ko es vēlos? Es nevēlos viņu savā profilā, bet gribat tikai telefonā, lai izmantot kādreiz citreiz. Kā jūs varat darīt? Jūs varat atkal vainu ieslēgt lidmašīnas režīmu, ja? Un tad spiest share, un viņš neieliksies, bet viņš saglabāsies automātiski telefonā. Un šeit to bildi var vienkārši diskārdot. Ja jūs Instagram storijā vēlaties uztaisīt vienkārši kaut kādu fonu, jebkurā krāsā, ko jūs darat, jūs uztaisīt jebkādu parastu bildi, ja? Paņemiet šos te. Un paņemiet kādu krāsu jūs gribat, un nevis, lai krāsotu visu ciet, tas ir ļoti muļķīgi, jūs varat vienkārši pieturēt, piespiest, atlaist vaļā, un jūs redzēsiet viss pārvēršās oranžs. Tāpat varat darīt, pieņemsim sarkanu, un viss pārvēršās, rozā. Jā. Ja jūs esat uzrakstījuši tekstu, bet nevarat atrast nevienu foršu krāsu, kas ir, ko jūs varat izdarīt, jūs piespiežiet krāsām, un parādās lūk šāds, kur var izvēlēties jebkuru krāsu, kuru vien vēlās. Un to pašu var darīt ar šo funkciju, kur apkārt ir rāmītes, arī piespiediet, pieturiet, un lūk mainās, kādu jūs gribat to rāmīti. Šī ir forša funkcija, ko es nesen tikai uzzināju. Es domāju, ka filmējot tikai ar abiem pirkstiem šādi te var piezūmot, ja vēlas, bet izrādās, no šī aplīša ar rīkšķi uz augšu velkot, var ar vienu roku šādi te piezumot, un tas ir daudz, daudz ērtāk. Ja jums ir tā, ka kāda cilvēka bildes, piemēram, patīk, bet storiji nepatīk, ko jūs varat izdarīt? Jūs varat apklusināt tos storijus, un piemēram, Jorets baigi daudz tur kaut ko liek, mēs piespiedīsim, un šeit var uzspiet mute. Tas viņu apklusinās, un man vairs viņš tur nerādīsies. Nu, labi, pajokoju, viņš neliek nemaz daudz un ir interesanti, tāpēc, ko var izdarīt, mierīgi var uzspiest un uzspiest atpakaļ, un tagad viņš atpakaļ tur rādās. Un to pašu var izdarīt arī pretēji. Jūs gribat kādu citu cilvēku novilķēt, lai jūsējos neredz. Tad jūs varat šeit uzspiest uz trīs punktiņiem, pavilkt šeit uz leju,
šeit ir story controls. Uzspiežiet un šeit hide story from. Un šeit jūs varat ierakstīt, ko jūs vēlaties. Un es, piemēram, vēlos, un tagad viņš vairs neredzēs manus storijus. Jā. Un šo pēdējo es pats atklāju, labi, tas nav baigais atklājums, bet ko jūs varat izdarīt, jūs varat, šeit, jums ir jauna bilde, un jūs gribat viņu ielikt savā storijā, to pavisam viegli var izdarīt, uzspiediet šeit uz trīstūrīša un atpost your story. Un redz, kur parādās viņš Instagram storijā. Un varat piespiest un parādās arī tekstiņš un varat noņemt. Tas šodienai arī viss. Ceru, ka tu uzzināji kaut ko jaunu. Nu tad, pag. Bet vai jūs pamanījāt, ka es ik pa laikam runāju ierakstā? Ja tu pamanīji, ka skaņa mainījās, tad spied like, kā arī abonē šo kanālu, lai redzētu citus interesants video. Ja to nepamanīji, tad nākamreiz esi vērīgāks. Un varbūt tu zini kādu citu Instagram feature, ko es šajā video nepastāstīju. Ja zini, tad ieraksti to komentārā. Labi, nu tad čau. Čau pa īstam šoreiz. Viss labi.